Šodien mēs esam šeit, ja palaist stratosfēras zondi, kur izstrādāja Ventspils augstskolas elektronikas inženierijas trešais kurs. Stratosfēras zondes mērķis ir pacelties virs 30 km un veikt meteoroloģiskos mērījumus. Tehniskais uzdevums mums ir nodrošināt bākas nepārtraukt signālu ik pēc 3 sekundēm radioamatieriem un divpusējo komunikāciju, ko mēs varēsim vadīt un sūtīt komandas no zemesbāzes stacijas no Ventspils augstskolas. Un tas mērķis ir, ja attīstīt studentiem izpratni, kas vispār ir kosmoss, jo 30 km jau tā kā kosmosa zonā mazliet, kur ir arī daudz skarbāki apstākļi, minus 40 grādi, 100 km stundā vējš. Inženierija pilnīgi visu mēs izstrādājam paši no nulles, tas nozīmē, ka pilnīgi viss pats ir pašizstrādāts, pašdomāts, un tas pilnīgi viss tiek balstīts pēc CubeSat principa. Un kāpēc tieši izvēlās stratosfēras zondu studentu projektiem? Tāpēc, ka tas ir lielisks veids, kā pierādīt studentu spējas kosmosa tehnoloģiju izstrādē. Tas parāda ne tikai skolotājiem un pašiem studentiem, bet arī industrijai. Un tas ir tā kā vārti uz kosmosa tehnoloģijām. Es esmu pats kā piemērs, es biju IRB5 komandā, un tagad tas ir pēc IRB5 izstrādes varēju veiksmīgi tikt uz Eiropas kosmosa aģentūru un arī apliecināt savu zināšanas tur. Un es ceru, ka nākošais studenti, kas izstrādā šo IRB, varēs darīt un apliecināt tieši to pašu, ko esam.